2015. Gadā Salaspils Nacionālajā botāniskajā dārzā sākās darbs pie vides izglītības centra botāna izveides. Šobrīd divstāvu ēka ir uzcelta un tajā tiek iekārtota aizraujoša ekspozīcija. Mēs atrodamies ļoti īpašā vietā. Es teiktu tā, brīnumu mājā. Šeit ir izdarīts milzīgs darbs, ko jūs varat šobrīd ieskatīties tā nedaudz caur atslēgas caurumu. Darbs vēl turpinās, lai gada nogalē, mēs ļoti ceram, gada nogalē šeit sagaidīt apmeklētājus. Es ļoti ceru, ka šo nosaukumu un šo vārdu turpmāko pāris gadu laikā zinās katrs Latvijas bērns, katra Latvijas ģimene, katrs Latvijas skolnieks. Jo tas, kas šeit ir tapis, ir tiešām mūsdienīgs un atraktīvs vidus izglītības centrs. Botānijas ēka uzbūvēta vietā, kur blakus savulaik atradies šķūnītis. Tajā tika glabātas eksotiska augu sēklas. Dārza leģenda vēsta, ka viena no sēklām kāda pelīte aiznesusi uz savu alu. Kādā baltā dienā no peles aliņas izdīga divi mazi asniņi. Un no šiem asniņiem, kurus bija savā alā iestādījusi zinkārīgā pelīte, izauga riekstkoks. Šī riekstkoka auglis ir kļuvis par vienu no botānijas simboliem. Un šī zinātkārā pelīte ir viena no botānijas apmeklētāju simboliem. Riekstkoks joprojām aug un tas atrodas tieši pie jaunās ēkas ieejas. Vides izglītības centrā ik viens interesents varēs aptaustīt, sajust un sadzirdēt, smeļoties zināšanas par dabas saglabāšanu un bioloģiskās daudzveidības jautājumiem. Botānijas ekspozīcija ir veidota divos stāvos, un šajā divstāvu ēkā ir pilns ar stāstiem. Stāsti, protams, ir par augiem, jo mēs esam botāniskajā dārzā, par augiem sākot ar sīkām saknītēm un lielām saknēm, stāsti par stumbriem, par to, kas dzīvo stumbriem, par to, kā stumbri ir veidoti, kā tie aug un kā tie izskatās, stāsti par lapām, par lapu formām, krāsām un to, kā lapas baro pasauli, stāsti par ziediem, stāsti par augļiem, sēklām. Viņa ir bagātīgi piepildīta ar dažādām spēlēm, rotaļām, tekstiem, top digitālie ekrāni. Darīt šeit būs ļoti daudz. Tas, kas bioloģijas stundās skolā šķiet garlaicīgs, botānijā būs apgūstams interesantā, aizraujošā, atraktīvā un arī interaktīvā veidā. Ekspozīcija veidot tā, lai tajā varētu grozīt, raustīt, zīmēt, rāpties kokos un pat spēlēt mūzikas instrumentus. Vai tu zināji, ka bambus nav koki, kaut arī tie spēja izaugt lielāk par mūsu brīvības pieminekli? Bambus ir vislielākā zāle pasaulē. Un tiem ir dobi, stublāji, kas tiek izmantot visdažādākajos veidos. Un viens no veidiem ir šis. Kopumā botānijas ekspozīcijā iekļautas vairāk nekā 100 dažādas tēmas par augu dzīvi. Šobrīd norit darbs arī pie Nacionālā botāniskā dārza skolu izglītības programmas izstrādes. Sākot ar šā gada nogali, šeit interesanti, izzinoši un saturīgi varēs pavadīt laiku visas dienas garumā, jo vienas stundas laikā visu izstaigāt un izpētīt nebūs iespējams. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.